Nu tā, esam atbraukuši, gatavojamies, ģērbjamies. Nu, tautas te ir daudz. Arī kā autobuss ir no Latvijas. Un cilvēku daudz. Un tā skatoties, nu, tur viss ir pilns ar mašīnām. Nu, šī tad pozitīvs nobals šitā priekšā, kas tur notiek. Tā ir tikai viena vieta. Nu, ko? Sākās pārgājiens. Iesim uz 4. kilometru iekšā. Izgājām no krasta. Tautas te ir ļoti daudz. Nu, tā ko? Zivs te arī ir daudz. Iesim mēģinās. Tā, esam sasnieguši pirmo vietu, kur ir copaņi, kur jau sēž. Tūdaļ parādīšu apkārt, kas te notiekās. Tautas ļoti daudz. Tur viss ir pilns ar cilvēkiem. Tur viss ir pilns. Priekšā viss ir pilns. Uz otru pusi arī. Mēs iesim šitiem visiem garām. Nu tā, tuvojamies. Es tuvojos galamērķim. Kolēģis jau copē. Viņam ātras kājas. Un, jā, nu, ir gabaliņš aizvēc. Krasts ir tur prom. Tūlīt iesim skatīties, ko kolēģim. Vai ir jau kaut kas, vai nav. Labi, viņš tur pāris minūtes ātrāk. Nu, kolēģi, Edvard. Jā, lūdzu. Kā ķerās? Ļoti slikti, jo es neesmu neko noķēris. Nē, es vēl noķērs neko. Jā, viens pavēlts būs nācis šito gabalu. Šodien jau laikam nebūs. Nebūs, jā. Cik tu 3 minūtes makšķerēji vēl nekā nav? Māram, jau asarītas ceļās. Kaut kas staigā apakšā. Kas mums te ir? Domā. Nu, to viņi iesildīsim viņus. Cik te ir? 9. Oi, nāk. Vēl nāk. Apakšā ir. Tur vairāk, bet 3. Skaidrs, mēģināsim. 9,5, jā. Okay. Urpsimies. Pa ceļam redzēju, ka izvilku vienu. Tas, kas te sēdēja pēdējais. Tā, nu ko kādu laiku pacupējuši esam. Šis tas ir noķerts. Daži mazāki, daži lielāki. Šis pagaidām lielākais asarīts. Vēl viens tāds pats ir tuvu tam. Tā kā asarīši ķerās. Tautas šodien daudz. Arī šeit ir kolēģi. Visi kaut ko lēnām velk. Viens apkārt ir. Nu, lielākā daļa tautas palika tur, 2. kilometrā kaut kur. Mēs esam atnākuši uz 4. Tā kā šobrīd, jā, zivis ķerās. Strādājam tikai ar blitkām. Un ir ko darīt. Paskatīsimies, ko es te izdosies tagad kādu filmējot, izķert vai neizdosies. Nu, tūliņās mēģināsim uzkucināt. Tu mazu pauzīti iedeva āliņģim. Skatīsimies, kas te būs. Bet nāk jau pretīm. Nāk uzreiz vesela čupa, pieskrēja un... Nu, kurš te no viņiem ēdīs tagad pirmais? Daudzi pieskrēja. Un re, kur viņš ir? Šitais gan maziņš ir. Bet ir kārtējais asarīts. Nu, nav nemaz tik maziņš, normāls asars re kāds. Šit tāds te. Būs labi. Puika mazais būs priecīgs.
Jā, nu ķēru uz parasto blitku, izmēģinājos visu kaut ko, gan balansieri, lielākas, mazākas blitkas, nu tagad ir atrasta viena, kas strādā. Pagaidām negribās neko mainīt, katrā gadījumā skatīsies, nu tagad zivs ir palikusi aktīva, rīta puse bija tāda krietni lēnāka. Un, ja turpināsies aktivitāte, tad vienkārši būs jāsāk kaut ko lielāku, iespējams meklēt kāds lielāks asars vai kaut kas. Un tad jau redzēs. Pagaidām bišķi jānoķer, lai ir ko uz māju aizvest. Tik bieži jau nesanāk uz šajien atbraukt, tāpēc nākošais. Opa. Arī normāls asarīts. Šitais ir dabūjis kaut kur pa muguru. Višķiņ. Šodien interesanti ir tas, kad asars ļoti augstu ceļās, lai ņemtu. Mēģināja pie grunts tik aktīvi neķerās, bet uzcēla kaut kāds 2 metrus no grunts. Ja te 9,7 apakšā ir kaut kādi 8, 7 metri un uzreiz uzceļās un viss notiekās. Ja, kamēr tuvāk gruntī, tur pusmetrs no grunts, tikmēr īsti nekas nebija. Te jau atkal čupa ir klāt. Nu, iebakstīja. Šitais neuzsēdās. Kāds noiet nost, kādam kaut kas nepatika, tā nākamie jau ceļās uzreiz augšā. Re, kur ir nākošais. Un kaut kā tā mums te šodien iet. Tāpat tās skatoties apkārt arī citi vīri ķer un velk. Un ir, šis arī labs ir. Šitas ir ļoti labs, re. Nu, pa skaisto. Pa skaisto. Ot šitādas tā asars arī gribējās pavilkt. Pagājušajā nedēļa bija Burtniekā. Burtniekā diezgan jocīga tā situācija. Baigi grūti noķert bija mazo zivtiņu, lai uzliktu ūdu. Es noķēru 3 raudiņas. Jau iebakstīja, tikko nogrim un jau uzreiz iebakstīja. Tā tur vēl kaut kas smuks apakšā ir. Vienkal iebakstīja. Jā, es noķēru 3 raudiņas. 1 līdaku dabūju. Kas šitais iekrāmēja? Arī labs. Arī nākošais. Nu, šitā te, un ļoti augstu ceļās asars. Jā, par to Burtnieku tad iesāk stāstīt, bet te asari iztraucēja. Pa lielam 1 līdaku dabūju, 1 mazu zandartiņu, un tas bija arī viss. Oi, ka labas zivis te apakšā tagad sanāca. Oi, ko labas sanāca. Nākošais ir. Nu, iepriekš šiti kraiti negāja rīta cēlienā. Pēdējā pusstunda, kad sākās šāda te aktivitāte. Aizgāja. Pie pašā āliņģa aizgāja. Rīta cēlienā diezgan nācās pastaigāt. Pameklēt. Pirmo pusstundu vispār nebija neviena copa. Un te lēnām uztaustīja viņus. Saprata, kā viņš uzvedās. Un tad jau aizgāja šī padarīšana. Pat nejūtu copi. Es pat nejūtu copi reāli. Tikko nogrima. Paturēja pāris sekundes.
grasījos taisīt pirmo rāvienu. Nu, un esars jau ir galā. Drīz jāliek kaut kas lielāks galā. Varbūt tās nosajāsies nedaudz tas mazais asars nostīm. Kaut kas jāpaeksperimentē. Bet te tikai zivļi nav vairāk. Kā teikt? Lieliski. Lieliski. Jū. Jāķer tikai. Jā. Notiekās, vai ne? Zivs daudz apakšā. Zivs te ir ļoti daudz. Bet viņas tā interesanti. Kaut kādā brīdī atkal aplūst pilnībā. Tas kā minūte, ne? Apmēram jau. Ilgu laiku jau tas jau. Pabeig nost. Viņas tā šodien dara. Tas ir asaris. Viņš tikai neēda. Cik nolas kaut kādus aktīvos, tad viņi pazūd. Bez viss. Atnāca sāk neķerties. Drīzāk tas sāk filmēt. Sakautrējās. Tā ir ne. Nu, man tur nekautrējās, ja naktī neviens. Tevi kopā, ka es skaitītu. Kaut 40 jābūt smukās arī. Nu, vēl čūpa atlaist. Tas laicīgi šodien braukt mājās. Vai ne? Jā, izmīkst. Vecais arī velk. O, priecīgs. Tā, pagājis vēl kāds laiks. Esam pārvietojušies nedaudz. Un zivs ir pavilkts, tīri normāli. Šodien pa lielam ir jau tā, ka pietiktu ko ķert. Bet pusstundu mēs tam akšķerēsim. Tad ir parādīšu, kas ir savilkts. Tā, nu re, kur ir mani strīpaiņu lomsa. Šitādi te asarīši. Smuki, pilnīgi zolīdi. Kāds lielāks, kāds mazāks. Standarta asars jau šis te izmērs. Tas bija dikti daudz savilkts. Dažam labam jāaizbrauc uz māju no viņiem ir. Bet es iešu vēl kādu brītiņu pēc. Tur man kolēģi copē arī ir labi pavilkuši. Bija tas viens brīdis, ko arī redzējāt video jau, kad ļoti aktīvi ķērās. Tagad ir tīri tā staustīšana. Tausta, kas notiekās apakšā un skatās, jo palika pasīvu zivs. Te man super paštaisītā kaste praktikam ir. Uzlikšu tā, lai jūs bišķi varat pavērot, kas apakšā notiek. Tā, nu reko var paskatīties. Dziļums 9,8 metri. Man ir apakšējie 4 metri uzlikta zūmā. Un, kā redzam, tās šajā te malā tās strīps, kas te kustās uz augšu uz leju, tās ir zivs. Nu, zivs te ir ļoti daudz apakšā šobrīd. Bet zivīm tā aktivitāte, tā gan šobrīd ir diezgan švaka. Redzēt, ka zivs staigā līdz māneklim. Reku, piemēram, mānekli redz nogrimst, apstājās šajā te līmenī. Un reku pienāk zivs. Viņi pienāk, pastāv, es viņu pakacinu, mēģinu uzkacināt. Tā kā bišķi ceļu uz augšu. Viņi seko. Tā zivs tur seko, bet viņi ņemt negrib.
ka viņi uzcēlās. Tūdaļ būs 2 metri no grunts, uzceļās augšā līdzi. Bet nav ņēmiens viņai. To un vienā brīdī viņi ies lejā. Pusūdenim. Raka aiziet zivs lejā. Tas ir asars. Tā viņš tagad te darās. No rīta bija diezgan forši. Pat ne no rīta. Tas bija tāds vairāk jau uz dienas vidu. Kad 10:30 līdz 1:00 tad bija super aktīva copa. Tagad ir baigā meklēšana. Redz, blitku nolaiž lejā. Un uzreiz jau zivs ir klāt. Viņi stāv tur pie tās blitkas. Pa lielam viņi stāv. Ik pa laikam kāds kaut ko iebakstē, bet tās copas ir ļoti maz. Tiek kacināts viņš jau labu laiku. Esmu copējis gan uz šādas te blitkas. Bija tīri ok. Šitās es visvairāk šodien saķēru. Tad vēl šitādi te darbojos, dažas šastarīšas dabūju. Bet kas bija interesanti, es gribēju paeksperimentēt ar šitiem brīnumiem. Nofokusējies. Un tad šitiem. Šitā ir Reins gumija, un re, kur man vēl stāv Ošalūrs gumija uz džiggalvas. Es vairākas zivis noķēru. Kāds 10 zivis es noķēru arī uz gumijas māneklu. Tā kā droši var paņemt līdzi. Man bija 5-gramīga šī te džiggalva. Uzliku virsū māneklīti un arī kaut kas pieķērās. Sen jau gribēju pamēģināt un jā, kā var arī tādā veidā tikt pie zivs. Lūkšu vēlreiz atpakaļ šo tā Ošalūrs māneklīti, jo viens brīdis bija baigi forši ar viņu. Bet, nu jā, asars vispār pieklus bišķiņ ir, bet varbūt izdodās kaut ko vēl izmānīt uz viņu. Jā, ūdenī viņš ļoti smuki spēlē, tā astīt vibrē. Nu jā, vasarā uz viņu ķerās ļoti labi, kāpēc lai ziemā neķertos. Pieņemsim, ka tā ir liela mormiška. Kaut gan tie ir tikai es viņu spēlēju šādā te veidā, raustot ceļu uz augšu. Un šobrīd jau seko vesels bars. Vesels bars uzskrēja pakaļ. Nu, iebakstīs kāds. Aiz astas paraustīja bišķiņ. Bišķiņ paraustīja, aizgāja lejā atpakaļ. Šobrīd atkal ir vairāk jau blakus stāv. Negribu ņemt vairs. Vienkārši negribu vairs tā zivs ņemt. Pacelšu augstāk. Pakacināšu. Iepriekš arī bija tā, kad pie grunts zivs bija, neņēma, bet kad pacēla augstāk, 1,20 m, pusotru metru no grunts, tomēr aktīvāk ņēma. Tagad arī uzcēlās augšā viņi. Paskatījās un aizgāja. No šitais ātri uzskrēja. Ņems? Nu? Arī skatītājs tikai.
Vesela čupa stāv blakus tam tārpam, bet neviens negrib ēst. Uznāk, paskatās. Vēl viens pieskrēja. Rītīgā. Ir. Nāk. Ošalūrs nostrādāja. Nu, re. Parādīšu tuvāk. Redzat? Džigalviņa ar ošalūrs wormtailu. Ašuks galā. Šeit mēs redzam rūdītu Peipas makšķernieku savā nodabā, savvaļā. Viņš nepieradināts ir. Jābūt uzmanīgi ar viņu. Viņš makķert asars. Redzat, kā viņš darbojās? Varam pavērot. Vai aizgāja. Cik tu esi saķērs kopā? Neskaitīji? Bet nu viss standartiņš, jā? Visur viņi daudz apakšā bija. Tur arī bija daudz. Jā. 180 gramu. Viens pēc otra, Edvard? Viens pēc otra nāk, jā? Nu, re, noslēgums copītē arī būs sanācis godam. Edvards jau sakārtojies bez mazliet, brauks projām. Apakšā daudz svītras, nu ielaid, protams, ka galā. Čuks. Nu, kuri? Nāk jau čomi. Ja tā ir viena zivs, tā ir liela zivs. Nē, tur ir vairākas. Es jau domāju.
Nu tā, diena beigusies, šis tad būs mans loms. Smuki asarīši saķērās. Jā, un vislabāk nostrādāja šāda te vecā bļitkiņa. Jauki diena. Daudz nostaigāts, zīvis saķertas. Super. Nu ko, viss, tiekamies nākamreiz. Leju krastā pēdējie 10, 20 metri, 20 metri palikuši. Pēc pārdomas galvā. 8 kilometru kopā noiet, turp atpakaļ. Tu vēl tos asars meklējot novazājies. Tas viss dēļ 36 asarīšiem. Es nesaprotu reāli, kas tiem makšķerniekiem nav kārtībā. Bet celpe bija laba. Patika forši tās asars pavilkt. Šitais bija labs. Vēl tikpat asars atvilējot kaut kur. Vienā brīdī blitka neiet lejā un tik jau galā asari. Kapitāli celpīt. Sūdzu tiem visiem 8 kilometriem. Celpēt ir forši. Davai, čau, tiekās.